Cilvēks un delfīns. Kas šīm abām būtnēm ir kopīgs? Tikai vienīgi tas, ka abi divi nodarbojās ar seksu baudas pēc. Ticiet vai ne, bet tā tas ir. Tāpēc šodien esam aicinājuši ciemos Kasparu Ozoliņu, kurš ir ļoti delikāts šitā jautājumā par seksu baudas pēc, par seksu pirms kāzām, pēc kāzām un tā. Sveiks, Kaspar. Sveiki. Pastāstī, mājas lapa īsta mīlestība gaida.lv. Tas ir tas, kas faktiski ir tas, laikam, tavs bērns, tavs garadarbs. Tas ir tas, ar ko tu nodarbojies, principā, pamatā. Pastāsti, kas tas ir, lai mēs zinām vairāk? Jā, nu bērns tas nav mans, tas ir viena meitene, to tādu mājaslapu uztaisīja pirms 10, varbūt jau pirms 15 gadiem, neatceros. Bet, nu, tā kā dzīvē man pašam arī bijis ļoti daudz seksa, un mēs ar sievu, nu, kad aprecējāmies, tad uzzināju vienu tādu lietu, sapratām, kad viss tas, kas man bijis līdz kāzām, ir bijis, nu, kā es to salīdzinu, kā viens politiķis reiz teica, nothing special. Vot tā. Nu tāds, ēst var, bet, nu, briesmīgi. Un tagad es sapratīju ar sievu, mēs sapratām, kad seks līdz kāzām, lai gan viņš ir patīkams, bet dara milzīgas sekas. Un mēs tās sekas nezinājām, daudz tās nezinām. Un tad mēs izdomājām pievienoties tādai organizācijai īsti mīlestība gaida, kur mēs stāstam, ka seks līdz kāzām, lai gan ir patīkams, bet ir bīstams. Jo tas ir numur viens iemesls, kāpēc šķirās laulības, numur viens iemesls, kāpēc cilvēkiem sāp sirds, jo tā, ka tevi pamet meitene mīļotā, ar kur tev bijuši seksuāls attiecības, teiksim, gadu, divus, tad ir ļoti, ļoti, ļoti sāpīgi. Un mēs nolēmām pievienot šai organizēt, lai braukātu pa skolām un to stāstīt jauniešiem. Aha. Tad jūs tā arī braucat, stāstat, ka... Jā, teiksim, reizi... Principā drīkst, bet labāk nevajag. Jā, mēs pat vairs nelietojam tos drīkst, nedrīkst, mēs tagad dzīvojam tādā laikā, kur kas ir pareizi vai ne, kas vienam drīkst, tas otram nedrīkst. Tieši tā. Tad mēs stāstam tā, ka tu gribi būt laimīgs, jā, nu tad neguļ. Neguļot līdz kāzām, nenodarbojoties ar seksu, tu atradīsi īsto. Atrodot īsto, nu tas ir mani tik laba sieva, kad nu, mani bijuši piecas nopietnas. Vienkārši nevar ko salīdzināt. Ir, man ir bijuši 5 no 5 draudzenes līdz sievai, 5. Ar vienu es nodzīvoju gadu, pusgadu, 2 gadi un 7 gadi. Ar vienu meiteni es nodzīvoju 7 gadi kopā. Ar savu sievu es kopā 5 gadi. Un es šīs attiecības salīdzinot varu pateikt, nu, ka tas ir nesalīdzināmi. Tas ir tāpat kā salīdzināt žiguli ar jaunu Mercedes. Nu, tu gan sievietes salīdzinātē. Nu, jā, tā kā es vīrietis ar mašīnām. Nu, vienkārši īstā tas ir, mana sieva ir, nu, perfekta. Viņai patīk viss, ko es daru. Nu, īstā tas varētu teikt, tā kā man bija tā draudzene, ko es nodzīvoju 7 gadi, viņai ļoti nepatīk, ka es daudz runāju. Es ļoti daudz. Mums atkal ļoti patīk, ka tu daudz runāju. Jā, raidījums būs līdz 2 naktī, jā, neiet gulēt. Viņai ļoti nepatīk, ka es daudz runāju, un vēl es nemāku neko sataisīt. Kā es saku, tā jau jebkurš vīriest, nu, kā... Jā, es pat nemāku nagli ieskrūvēt. Naglu arī neskrūvē. Jā, to man saka, ka naglu sito. Nu, lūk, un kāds es biju viņa vīrietis, nu, es biju tāds, nu, tu runā daudz, un tu nemāk neko sataisīt. Viņai teica, liels meistars, nu, visu māk sataisīt. Un tad es viņu izšķīros, satiku uz savu sievu, mums nebija seksuālas attiecības līdz kāzām, un tad es aprecēju uz savu sievu, viņai reiz prasīja, tev netraucēja, ka tavs vīrs tik daudz runā. Un kā es domāju, ko viņa teica? Viņš daudz nerunā, viņš ir vīrietis, kam ir ko teikt. Un tas, ka es neko nemāku sataisīt, es smejos, mums ir sievas tēvs, viņš māk visu sataisīt. Un ja nebūs sievas tēvs, tad mēs paņemsim galdnieku. Un ja nebūs nauda galdniekam, tad manā mājā skapis, galds, gulta būs nesataisīt. Bet mani nevar pamest, jo es sataicos no seksa līdz kāzām. Ah, redzējies, kā? Jā, es savai sievai uzdāvinēju tādu dāvanu. Es, dzīves normāls vīrietis, 21. Gadsimtā, atteicos no seksa. Es viņai es iedevu lielāko dāvanu, ko vīrietis var iedot sievietei. Viņa man to iedeva pretī. Un šis process mums parādīja, ka mēs esam tie īsti. Bet visi jau tā nedomā. Nu? Citiem liekas atkal savādāk. Jā. Nu, man jau, nu, godīgi saka, man jau vienalga, ko citi domā, jo svarīgi, ka es dzīvoju labi. Pīpēt kaitīgi? Ļoti. Tu pīpē? Nē. Daudz pīpē. Un tas ir princips. Seks līdz kāzām patīkam? Jā. Kaitīgs? Jā. Tu to dari? Jā, tā ir tava darīšana. Bet nu mūsu mērķi vismaz informē. Jo 50. Gados Amerikā cilvēki bija pārliecināti, ka pībēt nav kaitīgi.
Ja domāju, cilvēki pīpē un tas skaitīja, kur tu vēl? Nu, tā bija iestāstīts. Tā vienalga. Iestāsts neiestāsts, bet tas bija fakts. Cilvēki nezināja, ka bija tikai tas. Tāpat kā PSRS vecajā labajā, seks nav. Jā, tieši tā. Un tagad seks. Seks ir visur pat MTV. Nu, tur neko nevar padarīt. Bet kā ir, labi, seks līdz kāzām, ok, nav. Cilvēki precās, bet aprecās jauni. Aprecās jauni, pēc tam, pēc gadiem pieciem, varbūt četriem saprot, kad nav īstais, un tad viņi šķirās. Nu, reāla situācija. Jā, bet, protams, regulā. Nē, nu, situācija, ka seks līdz kāzām nav un šķirās, ir ļoti maz. Jo mēs atdomājam, kur tādi cilvēki dzīvo. Nu kā, tu pazīsti kādu, kuri draudzējās un atsakās no seksa? Nē. Es nevienu nepazīstu. Es nevienam gan neklāt un neprasu. Nu, no draugiem tādiem čomiem. Nu tādu. Citu. Nu par maniem čomiem labāk. Jā, nu neprasīt. Maniem arī, maniem kursabiedriem, ja es paprastītu, kurš no jums gaidīs, viņi vienkārši nokrist. Un mēs uztaisījām tādu pētījumu, mēs sākām meklēt tos cilvēkus, vai nē. Nu vienkārši mm-hmm. Facebook draugiem un atradām, kad ir tādi cilvēki. Nu, jo neviens jau neienāk. Labdien, kā jau sauc, man sauc Jānis, un es gaidu vai ne. Bet mēs viņus atradām ar Facebook. Un bijām pārsteigti, ka šķiršanās starp cilvēkiem, kas atsakās no seksa līdz kāzām, ir nu minimāli smieklīgi. Jo nu padomājam pats, kas tā pa meiteni, kuras dēļ tu gatavs atteikties, lai cik gan grūti. Tas tā kā puisim tāds pierādījums. Nu, meiteni varētu paprasīt savam puisim, tu mani mīli ļoti. Atteiksies manis dēļ no paša foršākā, kas, ko tu var darīt? Nē. Tad jau tik ļoti nemīl. Vot tā. Tieši tā. Ja puisis ļoti, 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 ļoti mīl meiteni, viņš būs gatavs atteikties. Nu, varbūt nesanāks, bet viņš, nu, mēģinās. Bet, ja puisis meiteni tik ļoti nemīl, tad atteikties nav gatavs. Un, kā es saku, ja meiteni pasaka puisim, ka seks līdz kāzām nebūs, nu, cik ilgi viņš tev draudzēsies? Nu, līdz kāzām. Īstais. Bet ja nav īstais, tad pametīs pēc... Bet atzīsti, seksam divu cilvēku attiecībās tomēr ir diezgan liela nozīme. Ļoti. Ļoti milzīga. Ļoti milzīga nozīme. Redz, un ja nu tā situācija ir tāda, kad aprecās, pamēģina un tu zini, kaut kas nav. Nu jā. Te man vajadzētu 20 minūtes. Runā. Nav seksuālās pieredzes. Nav seksuālās pieredzes. Nu... Es pat nezinu, kā lai to tā izstāsta tā īsi. Nu, varbūt mūsu klausītāji varētu, puiši un gan meitas. Skatītāji. Jā, es parādies. Skatītāji, iedomājieties savu labāko, pats atbildi, iedomājieties savu labāko seksuālo pieredzi. Nebūs jāsaka, vienkārši iedomājieties galvā. Pašu labāko. Kā tev bijis? Nu, pēc tā tu biji. Paga, jāatcerās tagad ir. Nu, labi. Vai tu biji dzērs? Nebija. Ne. Alkohols bojā seksuālā attiecības. Vienmēr. Jo vairāk tu iedzeri, jo sliktāks seks. Vienalga kāda mīta. Tagad atceries savu sliktāko seksuālo pieredzi. Nu, vienkārši tas bija sen. To es pat neatceros. Nu, lūk. Un tagad saliet šīs divas labākā seksuālā pieredze un sliktākā. Un ko tu labākajā darīji savādāk nekā sliktākajā? Es neatceros to. Nu jā, bet vai bija tā, ka viņa kustējās ne tā, vai viņa darīja ne to, vai kuras pozas bija? Nu, secinājums tāds, ka tu nevari. Nu, kāda ir poza, lai būtu labs seks? Seks laikā ir jārunā vai jāklusē? Kā kuram? Kā varbūt jādzied. Varbūt. Šis būs jāpamēģina. Jā. Es tevi mīlu! Seks laikā gaismai jābūt ieslēgta vai ieslēgta? Ieslēgta. Bet varbūt. Seksa laikā, piemēram, nu man tāds mīļš piemērs ir, lai es labi spēlētu basketbolu, kas man neatrenējas? Hokejs vai futbols? Peldēt. Peldēt, vai ne? Basketbols. Un iedomājies, jauns treneris saka, divus gadus trenēsimies hokeju, divus gadus futbolu un divus gadus šahu strateģiskai domāšanai. Un tad būs labākais basketbols. Es visamā, ka nē. Nu nē, nu viņš ir pilnīgi, viņš pat zāli nepīpē, viņš pīpē kaut ko tādu, no kā pilnīgi, nu... Tad nāk galvas, es nezinu, ko viņš pīpē, bet es arī gribu pamēģināt, jā? Ja? Nu, es nezinu, vai tik daudz ir tādas halucinācijas. Nu, lūk, un iedomājies tāds pats piemērs. Divus gads, tas ir vārds sakritības arsēt, divus gads draudzējos ar Ilzi, draudzējos un seks ar Ilzi, divus gads draudzējos un seks ar Ingu, divus gads draudzējos un seks ar Ievu. Nu, es esmu brīnišķīgs mīlnieks savai sievai? Nē, jo sievai viss jādara savādāk. Tieši tā. Tu nevar iemācīties. Un secinājums ir tāds, ka, lai būtu labs seks, jābūt daudz mīlestībai. Meitenes to es vairāk saprotu. Meitenēms ir savādāks mums. Mums puikām, jā, puikām grūži to iestāstīt. Mums kaut kā tur var ieraudzīt pliku meiteni, mums jau notiek, un tā
seksuālā bauda mums sagroz galvu, it kā ka bija labi. A meitenēm, kā es saku, meitenes, nu tas tā ļoti tā. Tieši meitenes var atvērt kājas, bet nevar atvērt sirdi. Nu tālāk. Jā. Festivāli. Pastāsti par festivāliem, ko jūs organizējat, ko jūs taisat. Tas ir jauniešiem, skolēniem, bērniem. Jā. Nu, maija sākumā, tad, kad ir pirmais maijas brīvdiena un ceturtais maijas, tur tā sanāk, kas var dabūt četras brīvdienas vienmēr. Un tam mēs taisām kaut kur festivālu. 10 gadus festivāls bija Ogrē, pagājušajā gadā bija Saldu un šogad būs Valmierā. Tas ir 3 dienas, festivāls īsti mīlestība gaida. Organizēja saucās Mīlestība nav mirus. Mūsu mājaslapā varēs sekot informācijai. Tur sabrauc jaunieši uz 3 dienām, kuri viņi redz tādus pašus, kas grib gaidīt vai domā gaidīt. Un tur, kā saka, ja kāds, piemēram, domā, nu jā, kur es varu atrast tādu puisi, kurš gatavs mani gaidīt? Nu, vispār tur, ja. Tad tu tur aizbrauc un redzi, tur viņi kādi 50, 60 ir, garāki, īsāki, mazāki, lielāki. Nu, protams, tur ir jaunieši vairāk, bet mēs taisām dažreiz arī festivāls priekš cilvēkiem 25 un pāri, kas ir, tieksim... Tāda arī ir? Jā. Nē, doma tāda, kad gaidīt, ka ja kāds no jums ir nesen izšķīries, es jūs aicinu pamēģiniet kaut ko traku. Izšķīrāties. Nu, pamēģiniet gaidīt. Tas ir traki. Tas ir, protams, ka tas ir traki. Tāpēc jau tas ir tik svarīgi. Jo, ka es satiku savu sieviņu, pateicu, seks līdz kāzām neaizstā. OK. Bet pagaidīju mēneši. Tu zini? Bet gaidīt bija vērts. Beigās. Labākais. Nots labākais, ko es dzīvēs darīs. Kas ir pirmais labākais? Es iepazinu Dievu. Dievs man palīdz. Nu jā, tur viens tāds āķis ar to gaidīšanu, kad nu, lielākā daļa tie gaidītāji ir ar Dievu. Kāpēc? Jo tas ļoti grūti. Ļoti grūti. Jūs pa kaut kādiem sektantiem nesaucat, ka šitie kaut protams, sekti? Protams, jā. Nu man vienalga, es aiziešu tagad mājās un zinu, ko man sieva teiks. Nu. Tu esi pats labākais vīrietis pasaulē. Paldies, ka tu man aprecēji. Un tā man ir katru dienu, jo 5. gadu, 4. Nu, kurš pat tāds, viņš jau tāds glaimots, saka, tev saka, stāsts, jā, es esmu skaists, gudrs, labs, tā man sieva teica. Ja cita sieviete tā nedomā, nu, bet es jau ar viņām nebūtu. Bet tev vienalga, vai ne? Nu, bet protams. Galvenais par to nē, sieva man, es ceru, nē, nu nav tā patīkam ienākt maksimā, visu skatās tev dīvaini. Es gribu, lai es patīktu cilvēkiem, bet ja es arī nepatikšu cilvēkiem, es aizbraukšu mājās un būšu skaistākais, gudrākais, labākais. Viss. Iedomājies, es pat nemāku nagli ieskrūvēt un es joprojām esmu labs. Nepatīk teiciens nagli ieskrūvēt. Jā, man arī. Es mēģināju. Jā, pavēģināju. Pirmais, kurš ieskrūvēs, dabūs balvu. Rafaelo. Rafaelo, viens, jā. Viens tas tev. Principā, tas, to jau nevar iemācīties. Ko iemācīties? Gaidīt. Nu, tas nav tā, ka tagad, es, tagad es palasīšu grāmatu. Reku, par to pieņemsim, ja nu? Jā. Par Dievu, par to, kad pirms kāzām tā ka nē, jā. Ir jāgaida. Nu, tas ir, man liekas, tomēr katram jājūt, vai viņš to grib, vai viņš tam ir gatavs. Vai ir īsais cilvēks. Tieši tā. Nē, kā, nu, tur jau tā lieta, kad tas notiek piedzīvotais. Ja es nebūtu saticis savu sievu, es teiktu, kas tas pa sviestu gaidīt. Nu, tas ir priekš kam. Tad, kad es saticu savu sievu, tad es sapratu, jā, viņas dēļ es esmu. Tāpēc jau tik svarīgi, nu, kaut vai es meitenes aicinu, vai ne? Nu, tu satik to puisi. Viena meitene bet baigi forši pateica. Ja tu satiec puisi un viņš tev ļoti, ļoti patīk, pasaki viņam, ka seks līdz kāzām nebūs. Un ja viņš tev nākšajā rītā piezvan, kas pa puisi? Ja puisi tev piezvan... Varbūt viņš piezvan, tev grib piezvan, klausies, nu, tu kaut kādi ķērtais. Ķērt, nu, labi, bet viņš piezvanīja. Ja jau viņam tu liktos nevajadzīgi. Bet nu tā doma, ka tas pamēģiniet. Un lai arī nesagaidu, un lai arī krīt, jo nu kā tu, mēs gaidījām ar sievu, nu mēs it kā sagaidījām, bet nu tā slikti gaidījām, mēs varbūt redzējām pārāk daudz. Bet tas process tā gaidīšana man parādīvot šīs sievietes dēļ, es esmu gatavs atteikties no seksuālas baudas. Bet tas pa lielam, principā tad vairāk ir tā kā pārbaudījums vīriešiem. Teiksim, teiksim, nu, kāds saki, ja sieviete, ja viņa pateiks nekādas seks līdz kāzām, puisi un puisis ir gatavs gaidīt, tas ir sievietei, tas ir īstais. Jā. Ar, ja tagad ir pretēji, nu, kad Džeks saka, zin, ko, nu, tā kā līdz kāzām, nu, nē. Un tā mēģis saka, nu, bet vecīt, nu, nē, esi dīvains. Ļoti labi, tad nav īsti. Ir divas labas lietas, kas var dzīvē notikt. Pati labākā ir, tu satiec īsto. Tu satiec meiteni, tu saki seks līdz kāzām, nē, viņi saka, jā, protams, gaidam. Otra labā lieta ir, kad tas cilvēks aiziet prom. Jo ātrāk tu izšķiries ar puisi, jo mazāk sāp.
Nu, tu satiec foršu puisi, paiet mēnesis, un jūs izšķirties. Tas ir simts. Es negribu satikt puisi. Jā, nu labi, tu satiec meiteni, jā. Es, jā, jūkļā. Bet, teiksim, ja es satiktu meiteni, un viņa pēc mēneša man pamet, tas ir vieglāk, jo ļoti sāpīgi bija. No tām piecām draudzenēm trīs mani pameta. Un tas bija ļoti sāpīgi, ļoti sāpīgi. Nu, es jutos nevis pamests, bet izvarots. Garīgi. Jā. Pilnīgi. Es raudāju, un, protams, es gāju uz darbu, kā jau visu veicu, kā draudošanu. Bet, nu, bija beigas. Un, ja es tās meitenes būtu jau pēc nedēļas pazaudējis, man būtu simtreiz vieglāk. Tieši tā. Jo pa nedēļu nevar tā samīlēties. Kā pa gadu? Kā pa divi? Un jo ilgāk, arī piemēram tās meitenes, kas dzīvo puisi kopā jau gadiem, jau pat bērns ir un neprecās. Meitenes, gribat, lai puisi jūs saprats. Ļoti vienkārši. Pasīkiet viņam, ka seks līdz kāzām nebūs. Un pēc trīs mēnešiem būs vai nu gredzens, vai nu puisis būs prom. Tas jau tagad tāds ultimāts, zin kā, klausies, vai nu precamies, vai nu... Nu jā, bet ja tu esi īstā, tad tas dar. Nu kāds ultimāts? Nu kas tu nevar man aprecēt? Vai ne? Nu tādā ziņā. Es tevi Nu, meiteni jau var puisam teikt, nu, ja jau es esmu tik sevišķa, tik laba, un tu man tik ļoti mīli, precamies. Protams, puisi teiks, ka nav naudas, bet nekas var aprecēties arī bez naudas. Nu, tur aizņemties. Tīri simboliski, jā. Tīri simboliski. Jo puisis, nu, kā es saku, ar cik meitenēm puisis grib precēties? Fui, oj, sajaut. Ar cik meitenēm puisis grib draudzēties? Nu, teiksim, es iziet uz ielas, parasti vīries no 18 līdz 30, cik meitenēm viņš gribētu draudzēties savā dzīvē? Ar cik dzīves laikā, tu domā? Jā, nu, cik viņam būtu draudzenis, viņš gribētu. Nu, man šitais ir nepareizs jautājums. Kaut vai, te prasīs tev, ar cik tu gribētu draudzēties savā dzīvē? Ar vienu, ar īsto. Nē, nu, draudzēties, cik tev draudzenis. Kā draudzenis? Kā draudzenis. O, es nezinu, ar visām var. Jā, mērīgi. Nu, vairāk vai mazāk. Un cik reiz tu gribētu precēties? Nu, šim ka vienu, jā. Vienu, tieši tā. Un ja meitene pasaka puisim, es nebūšu draudzene, es varu būt tikai sieva. Nu jā, un teiksim, es nevaru būt draudzenis, varbūt tikai sieva. Tad puisim jāizdomā, vai tu esi sievas materiāls. Jo puisim arī tā, draudzene jābūt skaistai, nu, lielām krūtīm, teiksim tā, kā ir. Sievai nav svarīgi. Sievai jābūt atbildīgi. Par ko sieva balso? Man svarīgi, ka mana sieva balso pie īsto partiju, pa tādu, kā es balsoju. Es negribu, lai manā ģimenē ir nodevējs. Nu, saprot, vai mana sieva ir normāla, es viņai varu bērnus atstāt? Saprot, tā, kad tu draudzies ar meiteni, nu, svarīgi viņas vārds. Bet varbūt viņa ir traka sieviete, bet nekas, foršs seks. A sievai, nē, pagaidi, sievai jābūt normāla, es taču viņu man bērns dzemdēs. Piemēram, man svarīgi, ka mana sieva, ka bērns saslimst, neskrien uz darbu, bet paliek mājās. Viņa gatava manis dēļ atteikties no karjeras, lai mūsu bērniem ir mamma. Jo, nu, es nevaru palikt ar bērniem, viņiem pupīt vajag, vai ne, viņiem jāēd krūts. Un es nevaru viņus arī piedzemdēt, vai ne? Man kaut kā nav sanācis. Nevienam nav sanācis. Nav? Miljonu. Arnoldam Švarcneganam sanācis. Es redzēju. Nesen vēl. Desen, jā. Nu, lūk, kad es, piemēram, gribu četrus bērnus, vai mana sieva arī grib četrus bērnus? Un vai tie četri bērni būs normāli ar manu sievu? Varbūt mana sieva ir histēriska, traka un tā. Tāpēc, tik svarīgi ir, sieva tas ir pavisam. Kā es saku, puiša dala, nu, meitenes. Vispār ir meitenes, draudzenes, un tad ir sieva, un sieva ir svēta. Nu, sieva ir kaut kas pilnīgi cits. Draudzenes viņām varbūt arī puišlī bijuši, viņi varbūt draudzene, kas draudzējās ar puspagastu, draudzene, kas nevisai draudzējās, bet mana sieva, nu, vispār sievai jābūt nevainīgai. Nu, mūsdienās es priekšņas par nav iespējas. Nav, bet gribēju, jo, ka es savu sievai iepazinos, nu, mana sieva nebija nevainīga, man bija grūti viņai to piedot. Bet tu jau arī nebija nevainīga. Nu, jā, viņa arī bija grūti man piedot. Tas, ka es biju vairāk gulējis kā viņa, man nepalīdzēja. Jo saprot, manā sievā bija tā, bija kāds vīrietis. Tur nevienam nevajadzēja būt. Manā sievā. Nu tāds, un visas šīs lietas, kas lēnām nāca, man parādīja to, ka jā, seks līdz kāzām ir patīkam, bet bīstam. Un vienkārši pēc tam traucē, kā izrādās. Jā. Tā kā heroīns. Es runāju ar narkomāniem. Atrod vienu narkomānu, kurš saka, ka heroīns ir fuj, pretī. Patīkam. Es pat 16 gados skatījos filmu. 16 gados man bija seks pirmo reizi. Patika. 17 gados skatījos Trainspottingu. Tāda filma, kas vēl atcerās. Un tur Džeki iešpricē un labākā seks. Tas vispār ir duls gabals. Jā. Un zini, ko viņš saka? Labākā seks.
un es gadu gribēju pamēģināt heroīnu. Kā labākā seksa? Es arī gribu labākā seksa. Vai es pamēģināju heroīnu? Es ceru, ka nē. Protams, ka nē, jo es būtu pamēģinājis, mēs šodien nerunātu. Es būtu ārā pie Maksims lūdzu naudiņu. Visticamāk. Tieši tā. Cilvēki nelieto heroīnu, jo sekas ir uzreiz. Nu, man ir 100 kilo, es varētu laikam divreiz pamēģināt, bet cik es saprotu, nu, zem 80 kilogramiem, ja tu pareiģini vienreiz heroīnu, narkomāns. Ar seksu tāpat tikai problēmas rodās pēc 10-15 gadiem, jo šķirās nepajokam. Jā, baigi. Šķiršanās ir milzīgi. Milzīgi. Patiesībā dzīvē tev nekas slikts nenotiks. Divas slikts lietas tev notiks. Tu nomirs un tu izšķirsies. Jo es nezinu, vai nomirt ir tas sliktākais, kas var notikt. Nu, tad viena izšķirsies. Jo iespēja tev saslimt ar ērču encefalītu vai tur ar vēzi ir daudz mazāk. Protams, cilvēki arī slimo, bet nu, šodien, ja bērniņš piedzimst, viņa iespēja saslimt ar vēzi ir maza. Viņa iespēja nosisties ar mašīnu maza. Viņa iespēja nepabeigt skolu maza. Viņa iespēja, ka viņu kāds izvaros maza. Bet iespēja, ka šis bērniņš izaugs liels un viņa pametīs viņa sieva, milzīgi. Principā, jā. Jā, Kaspar, tas viss ir forši, viss loģiski, ko tu stāsti, bet kāpēc cilvēki negaidīja, jo tas viss ir tā tik skaisti? Jā. Nu, galvenais iemesls, kāpēc cilvēki negaida, es varētu teikt, ir vecāki. Jo mūsu vecākiem pār mums ir milzīga vara, un, kā es saku, nu, tas tāds tēlēns teiciens, pirmās krūtis manā mutē bija mammas krūts, vai ne? Un tad varētu teikt, ka pirmais sievietes ideāls bija mamma. Un, teiksim, puisim, ja mamma bērnībā savu vīrieti, savu puisi nepaslavē, nepasaka, ka viņš ir skaists, gudrs un labs, tad viņš izaug mazvērtīgs, tāds, kā es izaugu. Mana mamma bērnībā ļoti mīlēja, bet, nu, pazāģēja. Teica, ka es nemāku to un tā. Viņa pati tā pa sevi domāja. Bet, nu, tas jau man vieglāk nepalika. Un tad es izaugu tāds mazvērtīgs, un tāpēc es gāju pie tām meitenēm un nevarēju gaidīt. Ja man kāds arī teiktu, ka jāgaida, es teiktu, ko traks. Es nevarēju bez sievietēm, jo pie viņām es gāju kā pie mammas, saņemt sievišķo mīlestību. Un meitenēm tāpat. Pirmais vīrs meitenē ir tēvs. Un ja tēvs jūs meitenes nav ņēmis klēpī, nav samīļojis, tu neesi jutusi viņas smirdīgo padusi vai ne, tu neesi izjutusi vīriešu pieskārienu, tēva pieskārienu, kas nav seksuāls, kas ir vīrišķīgs, tad šīs meitenes ļoti arī cenšas ar puisiet. Jo puisis viņām kompensē tēvu. Un daudzām mēs esam jau to pētījuši, tās meitenes, kuras patiešām seksuālā ziņā nu, ļoti, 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 kā saka, daudz to dara. Aktīvas. Aktīvas, jā, Zolīti sakot, viņām ar tēviem milzīgas problēmas. Un tam nav jābūt tā, ka tēvs nav vai tēvs dzērājs. Tam jābūt tā, ka tēvs nepasaka, ka tu esi skaista. Es pat varu tā, jebkurai meitenei, kas daļa klausās, var pateikt tā, ja tev tēvs nav teicis, ka tu esi skaista, tu neesi skaista. Viss, es to zinu. Vienalga, cik tev puši... Tagad iedzīst kompleksos, milzīgi daudz un meitiņi. Nē, tā doma ir tāda, tagad ir izcinājums, jā. Un tie pušiem, ja tev mamma nav teicis, ka tu esi labs vīrietis, stiprs un kārtīgs vīrietis, tu neesi stiprs un kārtīgs vīrietis. Kā to atrisināt, ir ļoti, ļoti vienkārši un nežēlīgi grūti piedošana. Vai mana mamma mani mīlēja bērnībā? Ļoti. Vai mana mamma kļūdījās mani mīlot? Nu, jā, vairāk vai mazāk. Vai manai mammai vajag piedot par to, ka viņa kļūdījās? Vajag piedot. Un te ir jautājums, vai es, mazais Kaspariņš, piedošu savai mammai? Un te ir tā problēma. Jums ir jāpiedot saviem vecākiem par to, ka viņi nepateica labu vārdu, par to, ka strādāja pa daudz un nebija mājās, par to, ka atpirkās ar dāvanām nevis ar labiem vārdiem, par to, ka pateica kaut ko riebīgu. Viss ir jāpiedod. Bet tagad pasties, kā ir mūsdienās. Tas bērns, viņš to vecāku mīlestību uztver, kā viņam nopirka jauno datoru, viņam nopirka jaunu spēļmantiņu, vēl kaut ko. Ja tu to neizdarīji, nesaki man to, es tevi mīlu, vēl kaut ko, tas viss ir, ka tagad bullshits, davai man vajag jaunu mani. Tas ir sēkas, tas ir ārēji. Nu kā, saproti, ja es ar tevi visu dzīvi runāju latviski, un pēkšņi sāku runāt franciski, žama. Tā runā franciski. Sāk arābiski izklausīt. Ok. Tu saproti mani? Nē. Ja visu dzīvi bērnam, protams, ja bērnam jau ir 12 gadi, tur ir milzīgas problēmas. Ko vecāks varētu izdarīt patiesībā ir palūgt piedošanu. Ja jūs gribat palīdzēt saviem bērniem, aizejiet šovakar pie saviem bērniem un pasakiet. Lūdzu piedod par to, ka un sauc.
Jūs paši zināt, ko jūs esat ne tā darījuši. Piedod, ka es pa daudz strādāju. Piedod, ka es tev uz Ziemassvētkos pirku liels dāvans, bet tā, ka mums vajadzēja iet kaut kur kopā, es negāju. Palūgt piedošanu. Tavi bērni būs šokā, bet viņi zinās, ka vajag piedot. Es, piemēram, saviem bērniem, trīs gadu vecam meita un dēlam, nu, meitai es jau prasu katru nedēļu piedošanu. Profilaks pēc. Par ko? Lai viņi zina. Ja tētis izdara pāri, es arī daru pāri. Es citreiz izbesījos, es sabļauju saviem bērniem, gribu dažreiz iedot tā, ka viņi apklust. Un viņi jūt, viņi jau no doma, viņi ļoti labi jūt. Savai meitai vienreiz viņa izgāza jogurtu, un es tā izbesījos, es paņēmu viņai uzlēju jogurtu uz galvas. Tas bija pirms gada. Paraugtēts. Nu jā, bet tas bija viens gadījums. Viņa pēc gada stāsta mammai, jā, tētis toreiz man uzlēja jogurtu, un es viņai lūdzu piedošanu. Un ja viņa vēl kādreiz piemin, es vēlreiz lūdzu piedošanu. Un viņa zina, tētis nav ideāls, viņš kļūdās, bet tētim var piedot. Jo kāpēc? Tētis palūdz piedošanu. Ja tev tavu vecāku nelūdz piedošanu, tad tev ir smaga situācija. Tev ir jāpiedot tāpat. Jo nevar nepiedot. Ja tu nepiedod, tad tu tā kā, es nezinu, tur kaut kas notiek garīgs un tu netiec. Tu nespējas gaidīt. Ja tu nepiedos savam tēvam, ka viņš tev neteica labas lietas, tu nespējas gaidīt. Ja tu nepiedos savai mammai par to, ka viņa tevi nesamīļoja un nepacēla kā vīrieti, tu nespējas gaidīt. Jo kāpēc es esmu spēcīgs vīrietis? Tāpēc, ka mana sieva mani mīl. Ja man nebūtu sieva, kas mani paceļ, tad es jau nekur nepaceltos. Un ja ir sieva, kas nograuj, tad nograuj. Katram īstam vīrietim blakus ir sieviete, kas viņu groza, vai ne? Groza. Un uz kuru pusi groza? Nevis pusi, bet uz augšu vai uz leju. Un sievas var pacelt savus vīrus un nogremdēt. Un pretēji. Piemēram, jums problēmas laulībā. Es saku, izmēģiniet mīlestības terapiju. No šodienas pusgadu katru dienu aizsūtiet savam vīram vai sievai īziņu. Tu esi labākā sieva pasaulē, es tevi mīlu. Paldies, ka tu man aprecē. Pusgadu. Protams, pirmās atbildes būs, ko tu gribi, kas tu slīdz. Dzērs? Varbūt, bet nav svarīgi. Es tāpat tevi mīlu. Un redzēsiet pēc pusgada, vai mainīsies laulība. Protams. Kā saka, es nevaru aiziet prom no savas sievas, kāpēc? Tāpēc, ka mani mīl. Kā lai es aizēju prom no savas sievas? Kā lai es aizēju prom no mājām, kurās es dzirdu, tu esi labākais vīrietis pasaulē, tu esi skaistākais. Tas nekas, ka galds nesataisīts jau trešo mēnesi, tu tāpat esi labs. Ko jūs, meitenes, gribat? Galdnieku vai mīlestību? Ko jūs, puiši, gribat? Mājasaimnieci vai mīlestību? Sievietē nav jātaisēst īstajai. Mana sieva var netaisīt ēst. Tāpēc, ka viņai ir kaut kas tāds, kad ēst, medisim aizīs. Nu labi, nu, apnīgs, pats uztaisīšu. Bet, ja tevi neīstās sieva, viņa tev zāģē, tad tu domā, ai, ej, uztaisi maz ēst, beidz tevi. Pus pasaulē sievas zāģē. Tātad nu īstās? Pašiem jādomā. Vai jūs gaidījāt? Jums bija seks līdz kāzām? Ja jums bija seks līdz kāzām, es taču nezinu. Nu, kā saka jauniešiem savas, paprasa savam tētim. Nu tā, bez ļečīšanas, varbūt nopērt caliņu, tā pasēdēt, papļāvēt. Tēti, klausies, kad tu satiki mammu, ja viņa tev nebūtu, ja viņa tev būtu pateikusi, ka seks līdz kāzām nebūs, tu viņu vispār aprecēt? Tu vispār sākt viņu runāt? Tas varbūt ir smagi, bet nu, hei, domājiet, skarba, oj, cik skarba, protams, tāpēc tu redzi, cik seks ir svarīgs, cik tas ir svarīgi ģimenē. Un ja tas nav ģimenē, pie kā tas noved? Es teikšu tā, ka lielākā daļa cilvēku šķirās, tāpēc, ka viņiem bija seks līdz kāzām. Jo ja viņi būtu gaidījuši, vai viņi vispār būtu kopā? Es visamāk, ka nē. Es, kas satiku savu sievu, viņai ļoti skaista draudzene. Un ja tā draudzene teikt, Kaspar, es arī gaidu, es teiktu, teik, gaidu tramvai. Es nebūtu gatavs atteikties seksa dēļ tās draudzenes. Nē. Draudzenes dēļ es neatteiktos no seksa. Sievas dēļ, jā. Kaut kas manā sievā ir tāds, ka viņas dēļ es satiekšos. Bet kā lai gaidi, ja vecāki nav samīļojuši, bet kā lai vecāki samīļoja, ja vecvecāki nav samīļojuši, nu grūti. Bet nu, dzīve, kurš teica, ka dzīve viegli? Dzīvot vispār kaitīgi. Jā, kaitīgi, jā. Beigās no tā mirst. Mirst, jā. Kā tur bija tas joks. 90% latvieši mirst no kartupeļiem. Jo visi latvieši, kas nomirši divas dienas iepriekš, ēd kartupeļus. Tāda anekdote. Turaties. Kā saku, turaties, cīnaties, pamēģiniet. Ja esat šķirušies, pamēģiniet negulēt līdz kāzām. Nesanāk, pamēģiniet vēlreiz. Bet galvenais neuztraucaties par darbu, par izglītību.
Tās lietas, darbu var nomainīt, universitāti var nomainīt, bet vīru, kurš grib nomainīt vīru? Neviens. Vai sievu. Tāpēc svarīgi, ja tevi 16 gadi domā par to, kā aprecēt labu vīru, nevis kā dabūt foršu puisi. Un nedomā, ko tu tur mācīsies. Protams, ka tu pabeigsi kaut ko izmācīsies. Nu tā. Jā, bet mūsdienās tas ir svarīgi. Kāds tev būs darbs, cik tev, kāda tev būs izglītība. Tagad jau visiem to potē jau no bērndārza vai no trešās klasītes, ka tev ir jāmācās, lai tu varētu iet mācīties tur un lai tev būtu daudz naudas, tev būs daudz naudas, tev būs ideāla sieva, ideāla māja, viss tev būs skaisti. Tas jau vispār ir ļoti smagi. Nu kā, skola ļoti bīstama ar atzīmēm. Kas ir skolnieks? Skolnieks ir cilvēks. Ja skolnieks labi mācās, viņš ir kas? Labs skolnieks, svītriņa cilvēks. Ja viņš slikti mācās, viņš ir slikts skolnieks, slikts cilvēks. Patinām 10 gadus priekšu. Ja tev nav šāds telefons, tu... Loks tu esi. Loks, tu neesi cilvēks. Un ko tu dari? Tu strādā un tu dabū. Un tā, ka es dabūju šādu telefonu, zini, ko es sapratu? Problēma šo telefonu, ka nepaliek labāk. Tu nevar nopirkt savu vērtību. Jā, labāks cilvēks tu nekļūst. Nekļūst. Zini, kāpēc es labāks? Mani sieva mīl. Un bērni. Un Dievs. Skaidrs. Labi, Kaspar, es saprotu, ka mēs varam runāt vēl ilgi un dikti. Droši vien, ka mēs viņās izslēgsim kameras, mēs tieši tā arī darīsim. Jā. Sakam tev paldies, kad atnāci. Paldies, ka uzaicināji. Ejam īsta mīlestība gaida.lv. Facebookā arī jūs esat, jā. Facebookā tieši tas pats, īsta mīlestība gaida. Jā, vai True Love Waits. Okay. Varētu būt abi nosaukumi. Jā, atrodam Facebookā, lasam, skatāmies, interesējam. Uzdodam jautājumus. Uzdodam jautājumus, ja tā lieta interesē. Var sakontaktēties, uzzināt par festivāliem visas lietas un ar tevi vienkārši aprunāties kaut kad. Jā. Super. Labi, Super. Kaspar, paldies. Paldies. Un tad jau tiekamies kaut kad citreiz. Jā. Jā? Labi. Labi. Visu labi. Atā.